Labdien! TV raidījumā LRT Plus raidījumu kopsavilkums. Es esmu Sintija Lukjanska un mēs sākam. Šodien programmā Latvija ir gatava pieņemt 10 000 bēgļu no Ukrainas. Kurš šodien lobē Latgales intereses Saeimā un kādi ir šī darba rezultāti? Gubišķis ezers vai pastāv iespēja to glābt? Nepieciešamības gadījumā Latvija ir gatava uzņemt Ukrainas valdību un 10 000 ukraiņu bēgļu. Par to ziņoja ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Par iespēju ierasties Latvijā interesējas vairāk Ukrainas iedzīvotāji. To apstiprināja iekšlietu ministrijas valsts sekretārs Dimitrijs Trofimovs. Tiesa gan šobrīd interese nav augsta. Neskatoties uz šo, valdība ceturtdien apstiprināja iespējamo Ukrainas bēgļu pieņemšanas plānu. Nepieciešamas gadījumā Latvija varētu piešķirt līdz 34 700 000 eiro, lai apmaksātu viesnīcu, pabalstus un citus pasākumus potenciālo ukraiņu bēgļu pieņemšanai. Valdība plāno nākamajā nedēļā pieņemt lēmumu par atsevišķu likumprojektu, kas nodrošinās vīzu izdošanu ukraiņiem un nodarbinātības tiesības. Savukārt ārlietu ministrija par plānoto Latvijas valsts piederīgo izvešanu no Ļvovas 26. februārī 6:00 transports tiks nosūtīts no konsulārās palīdzības punkta Ļvovā, sakura hostelis Ševčenka iela 323B, jo Latvijas vēstniecības darbs Kijevā ir apturēts jau kopš vakardienas. Ārlietu ministrija joprojām aicina Latvijas pilsoņus nekavējoties pamest Ukrainas teritoriju sauszemes maršrutos. Gaisa telpa ir pilnībā apturēta. Tālrunis detalizētākai informācijai ir +371 26 33 77 11, ieskaitot WhatsApp. Šo tālruni var izmantot arī tie Ukrainas iedzīvotāji, kuri plāno saņemt patvērumu Latvijā, īpaši ja radinieki ir Latvijas Republikā. Atgādinām, 24. februārī Krievijas karaspēks iebruka Ukrainas teritorijā. Daudzu gadu garumā valsts finansējums Latgalē praktiski tika sadalīts pēc atlikušā principa, un uz strauji attīstījušās Rīgas un Rīgas reģiona, Vidzemes un Gurzemes mums vienmēr palicis vismazāk. Situācija fundamentāli mainījās ar Latgales programmas un Latgales deputātu grupas iniciatīvu valsts parlamentā. Izrādās, ka var strādāt arī citādi, un neskatoties uz visu, panāk milzīgus rezultātus. Un to jau par Latgale medijos raksta, ka mūsu reģiona saņem pārāk daudz finansējuma. Ja godīgi, tad tas nevar nepriecēt, jo pēc 10 gadu stagnācijas Latgales reģions sāk strauji attīstīties. Sīkāk par to nākamajā sižetā. Piektdien Daugavpili darba vizītē apmeklēja Saeimas deputāti, pārstāvot Latgales apakškomisiju – Janīna Kursīte, Mārtiņš Bondars un Aldis Adamovičs. Vizītes mērķis ir iepazīties ar projektu īstenošanu, kas vērsts uz investīciju vides attīstību. Viens no šādiem projektiem ir pirms dažiem gadiem uzsāktā rūpniecisko telpu būvniecību Daugavpilī, kuras pēc tam tiek iznomātas. Lai gan šī pašvaldības programma ir tikai dažus gadus, rezultāti jau ir redzami tagad. Un kā uzsvēra Saeimas deputāti, budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētāja, ir vērts ieguldīt tur, kur pašvaldība un tās iedzīvotāji iegūs dividendes. Un šajā gadījumā Daugavpils ir piemērs daudziem. Ir plāni. Mēs redzējām, bijām cietoksnī. Tur ir skaisti izremontēts. Šeit būvēs metāla apstrādes kompānijai vienu jaunu cehu, kur ražot. Es domāju, ka mums jāatrod vienkārši veids, kādā veidā finansēt lieliskos projektus, kur notiek Daugavpilī un citur Latgalē. Šādas jaunas ražošanas telpas ir pieprasītas, un ja to dara uzņēmēji, pašvaldība tikai palīdz. Tālaikai attīstībai mēs izmantojam struktūru fondu līdzekļus. Mendeļejeva iela realizētais projekts un ceks tas parāda, ka bija pareizs virziens. Šeit divos uzsaukumos piedalījāmies ar lielu, tiešām lielu projektu, metāla konstrukciju organizēšanai lielgabarīta. Latgales apakškomisijas darba kārtībā jautājumu mērķi Latgales attīstībā ir dažādi. Ne tikai skola reforma, bet arī citi projekti, kas Latgalē ir nozīmīgi. Viens no šādiem projektiem ir Daugavpils inženieru arsenāla jaunās telpas, kur tikko veikta restaurācija, lai jau tuvākajā laikā izveidot jaunu turismu objektu – tehnikas un industriālā dizaina centru inženieru arsenāls. Šis inženieru arsenāls un motoru muzeja filiāli To, ko mēs redzam šeit, ir viens no šī projekta, viena no šī projekta sastāvdaļām. Tad vēl šajā projektā bija arī Slutišķu sāģa, vecticībnieku, bija arī Prēļu un Krāslavas pilis,
un arī Ludzas pilsdrupas. Tad šis tāds liels 5 miljonu projekts, kas nu, jau 6 gadi tiek realizēts Latgalē. Latgalē ir vajadzīga tiešām visvairāk ir jāpiesaista investors. Latgalē ir vajadzīga tulītēja attīstība, tulītās finansējuma piešķiršana tieši Latgales programmā. Ir vērts atzīmēt, ka nekad agrāk nav bijis tik spēcīgs interšu lobijs mūsu novados valsts parlamentā, un šopēdējo gadu laikā Latgales pārstāvi gluži nestaigā ar pastieptu roku pa ministru gaitiņiem, un tas kļuva iespējams pateicoties konstruktīvam dialogam, kurā frāzei dodiet lūdzu vairs nav vietas, tā vietā ir vārds jā. Un šodienas rezultāti liecina, ka straujā reģiona attīstība sākās ar Latgales valsts programmas rašanos, kas pavēra jaunas iespējas un jaunas labvēlīgas perspektīvas Latgales pašvaldību attīstībai. Apskata turpinājumā jaunākās ziņas par COVID-19. Skaitļi joprojām nav iepriecinoši. Pagājušā diennaktī Latvijā tika konstatēti 9952 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi, miruši 32 cilvēki, kas ir bijuši vecuma grupās no 50 līdz 99 gadiem. No mirušajiem 8 bija vakcinēti un 24 nevakcinēti. Slimnieku inficēto pacientu skaits Latvijas slimnīcās ir 1245 cilvēki, 90 no tiem atrodas smagā stāvoklī. Pagājušā diennaktī tika hospitalizēti 146 pacienti ar COVID-19, izrakstīti 158. Šobrīd Daugavpils reģionālā slimnīcā ārstējas 81 COVID pacients. 9 slimniekiem slimības gaita norit smagi. Miruši 4 COVID pacienti vecumā no 49 gadiem līdz 91 gadam. Daugavpilī joprojām turpinās vidusskolu reorganizācijas process, un jau šodien ir skaidrs, ka no 1. septembra tās vairs neeksistēs kā divas patstāvīgas vienības. Pilsētas domes pēdējā sēdē tika pieņemts lēmums par šo divu izglītības iestāžu apvienošanu un pievienošanu diviem bērndārziem – 10. un 13. Par skolu apvienību nobalsoja Andrejs Elkstiņš, Aleksejs Vasiļevs, Valerijs Kononovs, Anatolijs Kžibovskis, Natālija Kožanova, Mihails Lavrenovs, Līvija Jankovska, Mečislavs Truskovskis, Iveta Jukšķīnska, Viktorija Sporāne Hudojana un Igors Aleksejevs. Pret šādu pagriezienu skolas likteņos bija Pēteris Zalbe un Ivars Skiņš. Igors Prelatovs atturējās, bet Jānis Lāčplēsis atteicās balsot šajā jautājumā. Atgādinām, ka pirms mēneša deputāti pieņēma lēmumu par apvienošanos 3. un 9. skolai, 16. un 17. skolai, 13. un 15. skolai. Gubišķes ezers kādreiz tā bija viena no iemīļotākajām pilsētnieku atpūtas vietām. Šodien tā ir tikai vieta pastaigām, jo ar katru gadu ūdens tilpni samazinās savos apmēros un vairāk atgādina dīķi. Vai ir iespēja uz pilsētas ūdens tilpnes atdzimšanu, vai cīņa jau ir zaudēta? Par to tālāk sižetā. Daugavpiliešiem ir paveicies, jo katrā pilsētas mikrorajonā ir savs glezēnas dabas stūrītis, kurā var lieliski pavadīt laiku jebkurā gada laikā. Daugavpils pašvaldība katru gadu veic darbus un realizē daudzu atpūtas zonu labiekārtošanas projektus. Gubišķes ezers ir viens no tiem, un viss būtu labi, ja nevien kāds bet. Pēdējo gadu laikā ūdens ir aizplūdis no ūdens tilpnes, un apturēt šo procesu nav iespējams. Vai ir vērts saglabāt ezeru vai tomēr atstāt visu kā ir? Tas ir viens no jautājumiem, kam bija veltīta Daugavpils pilsētas domes, attīstības un apsaimniekošanas komitejas izbraukuma sēde. Tika mums divi pētījumi, viens bija 2014. gadā un otrs 2017. gadā. Un 2016. gadā pēc speciālistu rekomendācijām mēs attīrījām nu, visu to krastu, to krastu, kura ir pašvaldības teritorija. Kā mēs zinām, tur tālākā daļa ir privāta īpašums, un kas pieder vairākiem privāta īpašniekiem. Nu, tātad tur, kur attīrījām, it kā mēs atvērām tos zemūdens strautus un ūdens piepildījās. Uz jautājumu, kāpēc ūdens tomēr turpina aizplūst, Aivars Pudāns minēja, ka daļēji to varētu ietekmēt jauna lietus sistēmas būvniecību uz A13 ceļa, tas ir 18. novembra ielā. Rezultātā visticamāk gruntsūdeņi ir mainījuši savu virzienu uz Daugavu. Speciālisti savus ieteikumus Gubišķes ezera glābšanai jau ir izteikuši. Viens no tiem ir atrast finansējumu un veikt atlikušās ūdens tilpnes ar hidroizolācijas darbus. Bet kāds būs iegūtais efekts, tas nav zināms.
Mēs pieņēmām lēmumu atkārtot sazināties ar komunālo saimniecību no Daugavpils universitātes, ar kompānijām, kuras veic analīzes tieši par ūdens attīrīšanu, vai tas būs efektīvi, jo neredzam jēgu iztērēt budžetā paredzētos līdzekļus problēmas risināšanai, kura iespējams nav atrisināma. Kā izskanēja jau runas, iespējams šis ezers izdzīvo savas vecumdienas, un tas ir dabisks process. Komiteja izbraukuma sēdes laikā tika noteikts jautājums arī par ceļa infrastruktūras uzlabošanu šīs ūdens tiltnes piekrastes rajonā. Bija izteikts mans ieteikums 2023. Gadā iekļaut plānā projektēšanas darbus Smiļļu ielā. Tā ir iela, kur savieno Laipu ar 18. Novembra ielu. Pat tagad mēs novērojam, ka to aktīvi izmanto gan kājām gājēji, gan citi, kā arī pats mikrorajons ir pelnījis ceļu, kurš savieno. Un runājot par Gubišķes ezeru, ir godīgi teikt, ka pagaidām tā turpmākā perspektīva izskatās ļoti neskaidra. Turklāt speciālisti jau vēsta, ka ūdens tiltnes bojājai ir dabas procesa likumsakarība, bet pret dabu, kā teikts, neiesi. Svētdien, 27. Februārī, Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā ģimenes dienas ietvaros darbosies radošā putnu darbnīca. Šajā darbnīcā ik viens varēs izveidot savu pavasara putnu, savu pavasara vēstnici. Lai to izdarītu, ir tikai jāfantazē, jāizdomā tēls un jāsāk radīt. Dalītnieku skaits ir ierobežots, tāpēc interesantus aicina pieteikties iepriekš zvanot pa tālruni 20 20 37 13. Ieeja ģimenes dienas darbnīcā ir iespējama tikai ar derīgu testēšanas certifikātu vai derīgu COVID-19 vakcinācijas izslimošanas certifikātu, kas būs jāuzrāda kopā ar personu apliecinošu dokumentu. Ģimenes diena Daugavpils muzejā svētdien 27. Februārī notiks no 1:00 līdz 3:00. Un programmas noslēgumā gaidāmie laikapstākļi. Sestdien gaidāms īslaicīgs lietus, bet lielākoties būs saulains. Gaisa temperatūra sasniegs +5 grādus dienā un -1 naktī. Saus un saulainas laiks tiek gaidīts visā valstī arī svētdien. Pēc sinoptiķu prognozēm nākamajā nedēļā mūs gaida sauss un pārsvarā saulains laiks ar vēju. Naktī uz pirmdienu gaidām gaisa temperatūra +2 grādi, vējš 3 metri sekundē. Otrdien un trešdien saglabāsies saulains un sauss laiks. Naktī temperatūra var pazemināties līdz -9 grādiem, dienā gaiss iesils līdz +5 grādiem. Ceturtdien jau kļūs mākoņains laiks, no -2 līdz +3 grādiem. Lietus neesamība un sals naktī var sekmēt ūdens līmeņa kritumu upēs. Pēc Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra datiem ūdens līmenis gandrīz visās valsts upēs šobrīd samazinās ļoti ātri. Ar to arī izskan nedēļas apskats. Uz tikšanos nākamnedēļ ar svaigākajām ziņām nedēļas apskatā LRT+.